Labdien! Es esmu mākslinieks, grafiķis Gunārs Krollis, kurš arī ļoti daudz ir strādājis gan ar linogriezumu, gan ar ofortehniku, bet pēdējos gados visvairāk es esmu pieskāries tieši zīmuļu tehnikai. Kādā ziņā? Proti, kad man ir iznācis veidot mūsu Latvijas bankai Hanses pilsētu monētas, un kur viss darbs notiek sākot ar lineāro zīmējumu idejas veidošanā un nobeidzot ar perfekti zīmētām detaļām melna, baltā un puspelēkā tonī, kas dod tādu ilūziju, ka tas tiek veidots reljefā. Un tādēļ kaut kur paralēli šim darbam man arī vairāk bija interesi pievērsties tieši zīmējumam. Un tad pamazām arī sāk veidoties kompozīcija. Ar kompozīcijas uzbūvi ir tā, ka viņa pati uzbūvējās. Ja? Tev tikai vajag rokās zīmuli un papīru. Un tad var veidot pakāpeniski, varbūt pirmajā mirklī apzināti, man šis būs lūk ēnojums, kurš ir neintrāls. Nu, lūk, pamazām tā. Parasti es iesāku no augšas, no kreisās puses un pārēju lēnam uz leju zīmējumu. Ja? Vai jūs nevarētu pamēģināt savā atmiņā atcerēties, kāda ir, nu, pieņemsim, priedes koka faktūra, dēļa priedes koka faktūra, ja? Kāda viņa varētu izskatīties pret dzels metāla spīdumu. Šis ir zīmējums, kas man ļoti aizrauj pētīt un arī daudz ko vizuālu materiālu meklējumos, ja, pasaules tādā kontekstā. Alu zīmējumi. Viņi ir tik kolosāli un interesanti, viņi ir iegrepti un iezīmēti, ja, kad viņi nu, ļoti bagāti viņi tādi. Un tomēr jūt, ka katrā zīmējumā, cīvniekā vai arī figūrā ir profesionālisms. Tas ir interesantākais, ka tas ir primitīvais profesionālisms. Ja? Kad ir atrasta kustība un ir atrasti arī proporcijas. Un tas reiz atklāja to dzīvnieka jeb cilvēku būtību. To es esmu atklājis pētot visus šos te vizuālos materiālus. Nu, es te tā mazliet paspēlējos, kā es mēdz teikt. Man patīk paspēlēties ar zīmolu. Es viņam ļauj darboties, ja? Un tad es redzu, ka es tagad varu to akmeni mazliet pārveidot. Ja? Es viņu varu uztaisīt mazliet ar tādu graudaināku faktūru. Tad viņš mazliet varbūt aktīvāks būs un dzīvāks pret to vienmuļīgo, klusināto, tumšo ēnu. Ja? Tie būtu kontrasti, jo viss principā zīmējums balstās uz kontrastiem. Ja? Faktūra, gluda virsma, balts, melns. Nu, šeit būtu ja, tumšais, klusinātais. Ja? Un šeit vēl vairāk ir jāapstrādā faktūra. Ja? Tad es pietuvotos tam, kādu es esmu savā atmiņā, nu, savā labirintā ieslēdzis, un kādam tam akmenim ir jāizskatās. Vēl nav, vēl tikai ir iesākums, ja? Šī akmeņa būtībai.
Šeit ir vairāk izstrādāts. Šeit ir izmēģināti gan zīmuļi, gan arī faktūru blīvums ir, ja, uz klints sienas. Tā ir klints siena iegravēta. Kā es smējos pie sevis un mainiekiem saka, es esmu aizņemts, es tamborēju pašlaik. Tā ir, kas pamatā arī vēl ir, kam jābūt? Jābūt milzīgai pacietībai, tāpēc es jau smējos, kad tā ir tamborēšana. Jo dienu no dienas, nedēļu no nedēļas, tā top tikai darbs. Ja. Ātri nevar. Ātri var uztaisīt ar zīmulu studiju. Ja. Ideju var uzzīmēt, kā šinī brīdī. Ja. Bet, lai viņu novestu līdz pilnībai, tas ir lēns, pacietīgs darbs. Es atklāju un arī gribu aicināt, ka zīmējums ir visvienkāršākais, vislētākais veids, ja? Kā tu vari izteikt savu ideju, savu domu. Un pats svarīgākais nav svarīgi, ar ko, ar kādiem līdzekļiem, ar kādiem instrumentiem tu darbojies, bet svarīgi, ko tu gribi pateikt. Un ko tu gribi no sevis atdot skatītājiem?